Nu, labdien! Esiet sveicināti. Mans vārds ir Edijs Bošs. Šis ir ikgadējais ārpolitikas čempionāts. Šis ir tas brīdis, kad mans priekšnieks ārpolitikas institūtā, profesors Andris Sprūts, nāk ar ievadvārdiem. Un tas ir tas brīdis, kad viņš izstāsta detalizēt, kas tas ir par zvēru, šis ārpolitikas čempionāts. Andris šoreiz nevar būt klāt, bet viņš sūta atvainošanās un sveicienus. Un īpaši sirsnīgus paldies lieliskajam sešiniekam, kas drīz būs sešinieks, pagadam piecinieks, drīz būs sešinieks. Un arī sveicienus visiem tiem, kuri ir pievienojušies mums šeit klātienē. Un arī tiešsaistē. Tad pāris vārdos par to, ko mēs šeit daram. Gadu no gada daudz no jums atgriežas mūsu čempionātā. Tiem nav jāstāst, bet droši vien, ka ir kāds, kas pirmo reizi ar mums saskars un strādā. Nāciet, nāciet, droši. Šeit vēl pietiekami daudz vietas ir. Tātad, tas, ko mēs šeit daram, mēs kopā amizējamies, mēs šo kopā labi pavadam laiku, mēs nerisinam pasaules problēmas. Ja nemaldos sesto gadu mēs spēlējam, un mums ir bijis vienmēr prieks kopā aicināt visdažādāko raksturu un visdažādāko pārliecību cilvēkus, un viņiem ir iespēja tad kopā darboties šajā mūsu bezspriedzes, pasvītrojušo vārdu, bezspriedzes. Viktorīnā, Viktorīnas formātā. Un man ir īpaši prieks par šī gada rekrūšiem, varētu teikt. Daži no viņiem ir deviem par ārpolitikas ekspertiem, daži ļoti specifiski un pasvītro, ka viņi nekādā gadījumā nav uzskatām par ārpolitikas ekspertiem, bet jebkurā gadījumā aktīvi pilsoņi un ar nostāju. Un es domāju, ka visi, kur sako līdz kaut maz bišķīt sabiedrisku politiskajām norisēm, viņi pazīst šos cilvēkus, faktiski es tērēju laiku iepazīstinot jūs ar viņiem, bet es tomēr to izdarīšu, galu galā tā pienākas. Jānis Vimba, Nacionālā teātra valdes loceklis, Bens Latkovskis, žurnālists, laikraksts neatkarīgā komentētājs, Lolita Čigāne, savulaik politiķa konsultanta labas pārvaldības jautājumos. Nils Mužnieks, ja nemaldos arī savulaik politiķis. Tāda lieta bija, man liekas. Ministrs savulaik, Eiropas padomes cilvēktiesību komisārs politologs. Natālija Knipša, Latvijas jauniešu delegāte ANO, tiesību zinātnes studenta. Mums vēl, es saprotu, pievienosies Dana Reiznieca Ozola, savulaik arī ministra, tagad Starptautiskās šaha federācijas rīkotāja direktora. Dana, ja mani dzirdat, mēs jūs ļoti gaidam. Jūsu komanda ir mazākumā pagaidām, un es domāju, ka Dana, jūs pienesums absolūti noderēs, ņemot vērā, ka jums nav pirmā reize šādā formātā. Tātad, kā mēs to daram? Pavisam īsti dažos vārdos, lai mēs varam iet uz priekšu. Mēs esam ļoti godīgi sadalījuši viņas divās komandās. Tur nekas nebija izspēlēts, kā citreiz sporta spēlēs gadās. Tātad izlozes kārtībā ir komanda A, ir komanda B, viens trīnieks un otrs trīnieks, pagaidām divnieks, bet būs trīnieks. Mums kopā ir 15 jautājumu, par katru jautājumu viens punkts, ja vien es nesaku citādāk. Un mēs cenšamies, Regīna mūs ir rēķinvede, centīsimies godīgi skaitīt rezultātus, bet absolūti neko nevaru. Bet gal galā tas arī nav tik būtiski, jo mūsu balu fonds ir, nu tas budžets ir nule, līdz ar to, nu kā ir, tā ir. Pirms mēs sākam spēli, burtiski, es gribētu jums iedot katram pa minūtē, un es nezinu, kur galu sākt, es sākšu varbūt no tā galu, no nila, es varētu sākt, nu, un tad, bet tad ir, ja es negribu Jānre, kur likt uz prožektoru pirmā, ka viņš saka par to, ka viņš nav eksperts, bet viņš piešausies. Ja jums ir vienā minūtē jādefinē, kas ir pēdējā laikā Latvijas ārpolitikā noticis tāds, kam jūs liekat vienu traknu plusu vai vienu traknu mīnusu? Nils, sāksim ar tev, bet būs minūte, izņem cauri. Ja tas mikrofons darbojas, es ceru. Nē, nu, jā, darbojās. Jā. Es domāju, trekni plus ir Eiropas Savienības daudzgadu budžets, kur mēs dabūjām 10 miljārdu eiro. A varējām arī nedabūt? Nē, tas ir vairāk nekā dabūjām pirms tam. Ā, bet visi dabūja vairāk. Tāpēc es domāju, ka tas ir labi. Ok, tas ir, bet ir kāds treknis mīnuss arī? Ko tu uzzīmētu? Mīnus, es vēl gaidu mīnus ne tikai Latvijā, bet visur Eiropā saistībā ar Afganistānas krīzi. Okay. Man bija ātrā tempā jāizdomā daži jautājumi par Afganistānu, jo tas ir tiešām kaut kas tāds, kas es domāju.
lai nu, no kura ideoloģiskā, politiskā flanga mēs nāktu, tas, ko mēs nezinu, pēdējās nedēļās vai pēdējos mēnešos, kurš nu kā vērojam, ir kaut kas tāds, kas uzkrīt, kas sniegs uz galvas, vai ne, un kaut kā lika pārdomāt vairākas lietas. Natāli, plus, mīnus par... Starp citu, katram savas mikrofons, redz, tā tie Covid apstākļi, ekskluzīvas iespējas katram savā. Jā, nav jādalās ar mikrofoniem, tā tad arī ir vēl kaut ko. Piekrītu Nila minētajam plusam par 10 miljardiem. Manuprāt, liels pluss ir arī tas, ka mēs dzīvojam tādā valstī, ka mēs varam ziedot vakcīnas citām valstīm. Tas, manuprāt, ārpolitiski arī ļoti labi nospēlē un lielais mīnus. Manuprāt, pēdējā laikā varbūt, nu, labi, pēc dažādiem avotiem atkarīga reakcija uz to, kas notiek Latvijas-Baltkrievijas robežā, un, protams, arī Afganistāna, kas būs... Mīnus tas, kas notiek uz robežas? Nu, tas, kas faktiski, okay. Nu, kad šī situācija pagaidām vēl nav atrisināta, tas, manuprāt, nespēlē īpaši pozitīvi, bet ceram uz atrisināt, tas tāds pa vidu vairāk, es neteiktu mīnus, bet slikti, ka situācija ir labi, ka mēs viņu risinam. Šie 30 sekundes formāti vienmēr ir tādi, gribas šito papildus patīcināt, vēl, bet galīgi nav laikā, bet jā, ja būs iespējas atgriezīšos pie dažiem. Lolita? Man ir Baltkrievija un Baltkrievija. Baltkrievija kā plus atbalsts, tā skaitā pilsoniskai sabiedrībai un demonstratīvu karogu noņemšanu labs žests. Un Baltkrievija, tas, kas notiek pie Latvijas-Baltkrievijas robežas, tur cilvēki ar maziem bērniem nedēļu sēž purvā, principā. Un mums būtu jārīkojas citādāk tavā skatījumā? Saistībā ar mūsu starptautiskajām saistībām noteikti jārīkojas citādāk. No, šis būs kontroversāls viens jautājums noteikti. Es nezinu, vai mēs pagūsim izstrīdēties. Mums nav mērķi šogadien to kaut kā izdiskutēt, detalizēt. Mums nav ne laika, ne iespējas, bet piefiksējam šīs pozīcijas. Ben, lūdzu. Jāsaka, Lolita izņēma man vārdus no mutes. Tikai apgriezt tā secībā. Nē. Es uzskatu, ka, teiksim, man personiski viss lielākais gandarījums šogad bija tas, ka pasaules čempionāta laikā tika noņemts Baltkrievijas režīma karogs un uzlikts Baltkrievu nacionālais karogs. Tā ir manā uztverē labākā Latvijas ārpolitikas demonstrācija, un kā mīnus jāsaka tas, ka šajā jautājumā Latvija tomēr bija iepakaļus, jo galveno lomu tomēr spēlēja Lietuva un Polija, un Latvijas ārpolitika palika tādā iepakaļas formā. Mm. Bet kaut kā mēs tā tradicionāli tā mēģinām, ne? Nav tāda sajūta. Kas tad? Kādā ziņā tradicionāli? Nu, tā kā ne skriet otrajam vagonam. Es gribētu pateikt vairāk, ka Latvijas ārpolitika vispār, ja mēs runājam pa mīnusiem, Latvijas ārpolitika vispār ir ļoti vāja. Iepretim, teiksim, es negribu atbalstīt, bet Lietuvas solis atzīstot Taivānu, protams, ir ļoti tāds kontroversāls, bet tas uzreiz demonstrē, ka viņiem ir kaut kāda pozīcija. Kamēr Latvija visu laiku, nu, Latvijai var teikt, nav ārpolitiskā pozīcija, un to mēs nodemonstrējām lielā mērā arī Baltkrievijas krīzes laikā, un faktiski šis, nu, staķa gājiens bija, zinamā mērā, kompensējošs lielā mērā Latvijas ārpolitiskai, faktiski, neesamībā. Paldies, Ben. Atkal virkni lietu, ko baigi gribētos kādu pusstundu pavadīt, vai ārpolitikas mērķis ir demonstrēt kaut ko vai kaut ko racionāli, bet tas būs gari. Dana, jums mikrofons rekur ir šitiem katram savus šoreizīt. Citos gados bija viens uz komandu, tagad katram savus. Mēs apgreidojamies bišķi latviski runājot. Dana, paldies, ka atskrējāt par spīti visam. Mums bija atklājošais jautājums, kam ir liela, kaut kāds traknes plus vai traknes mīnus Latvijas ārpolitikas norisēs pēdējā laikā?
Latvijas ārpolitikas nomazēs, ievirzēs. Nu, es arī droši vien varētu paturpināt to pašu tēmu par Baltkrieviju, un es teiktu, ka tā ir viena lieta, kur mēs redzam gan plus, gan mīnus, un es lielā mērā piekrītu tam, to es uztveru kā mīnus, ka šādus nopietnus problēmu jautājumus un šādas nopietnas krīzes politiķi nereti izmanto savu kaut kādu politisko ambīciju sasniegšanai un vairāk tādu demonstratīvu aktu īstenošanai. Mazāk, varbūt domājot, ka ir nepieciešami praktiski risinājumi, bet no otras puses atkal jau Baltkrievijas kontekstā ārpus tās redzamās un publiskās daļas karogu mainīšanas un skaļu paziņojumu teikšanas, man šķiet, ka mūsu ārpolitikas dienas patiesībā ļoti labi nostrādāja ar Baltkrievijas situāciju, un te man šķiet, ka nav svarīgi būt pirmajiem. Protams, ka vienmēr gribas būt pirmajiem, skaļākiem, labākiem, ātrākiem nekā šajā gadījumā lietuviešiem, bet gan ārlietu ministrs, gan visa ministrija, gan nevalstiskās organizācijas, manuprāt, ļoti labi saslēdzās un risināja problēmu pēc būtības. Jā. Gan aģitējot par to, ka sankcijas ir jāievieš un jāievieš tās drīz un neatliekot, gan arī palīdzot konkrētās situācijās ar cilvēkiem, kas bija spiest pamest valsti un kas izvēlējās Latviju, sākot ar skolu atrašanu bērniem, ar daudzu praktisku jautājumu risināšanu. Es pati esmu pieredzējusi ar saviem kolēģiem, saviem paziņām šādu atbalstu no NVO un no ministrijas, un esmu ļoti, ļoti apmierināta. Tas ir labākais, ko var darīt. Man laikam... Es tā bēdīgi secināšu par to, ka mēs pagājušajā ārpolitikas čempionātā, tas bija pagājušā gada augusta beigas, tas bija nedēļa vai divas pēc Baltkrievijas vēlēšanām un viss tā, kas sākās. Un mēs bijām tik ļoti pesimistiski par to, ka tas aizies ilgtermiņā. Mēs tagad redzam, ka tā arī ir. Es esmu ļoti nelaimīgs par to, ka mums bija taisnība, ka mēs noprognozējām, ka tas būs šausmīgi un ilgstoši. Ilgstošs nebeidzams šausms. Jā, ne? Jā, nu te jau tik daudz runāju, tāda personīgā sajūta kā cilvēkam, kurš tiešām uzskata, ka neesmu vispār ārpolitikas speciāls un vispār par to neinteresējos. Man viens tāds pretjautājums, vai vispār ārpolitikā kaut kas notika, jo mēs tik ļoti esam pēdējā pusotra gada laikā koncentrējušies uz iekšpolitiskiem notikumiem, ka nu, man nekas, protams, nu Afganistāna un Baltkrievija, jā. Es nezinu, vai bija plus vai mīnus. Notika? Kaut kas notika? Kaut kas notika ārpusē. Kas notika? Jo, man liekas, katrā valstī notika tikai iekšpusē. Jā, tas vīruss tur visu ir aizārnojis. Man šķiet arī diezgan fundamentāli. Gan arī varam to arī secināt. Nu ko, paldies par šo ejam uz priekšu. Un sākam to spēli. Tātad tie noteikumi tādi ļoti vienkārši. Komandas strādā kopā. Un jūs uzrakstat, ņemot vērā, ka tie jautājumi ir adresēti jums abiem, mēs negribam dot priekšrocību, ka kāds nu, pasaka un tad otrs pasaka to pašu, vai ne? Līdz ar to ir tāds neliels apdomāšanās laiks, un tad jūs ātri uzrakstat, un tad nerādat, ko jūs tur rakstat. Izvēlaties savu rakstveidu, kuram vislabākais rokraksts, vai gluži pretē vissliktākai. Un tādā veidā. Ja? Nu mēģinam. Ja man kompis strādā. Oh, strādā, lieliski. Man nācās ātri, un atkal, mēs mēģinām tāds galīgi tos jautājumus taisīt tādus, kas, hei, ir interesanti uzzināt, nevis, viņš nezina, kā viņš varēja nezināt. Mēs apmēram šādi strādājam. Bet es mēģināju ieintegrēt ātrā tempā, ņemot vērā, ka tā Afganistāna pēdējās dienās kļūs aktuāli. Nu, lūk, un pirmais jautājums, nevis kļūs aktuāli, bet ar visu to. Kas ir noticis. Pēc 18 gadu piedalīšanās Latvija misija Afganistānā noslēdza šī gada jūnijā. Aptuveni cik Latvijas bruņoto spēku karavīri šā laikā izgāja cauri Afganistānai? Kā jums šķiet? 250 tūkstoši, 2500 vai 5000? Cik vispār Latvijas bruņotajos spēkos ir vispār karavīri? Un 18 gadu misija, kā jums šķiet? A, B, C vai D? Šeit tas mirklis, ka mums televīzijā vajag apskaņošanu, ka mēs dzirdam, ne, kurš ir motors un kurš ir enkurs, kurš var to izsacināt. Nu ko, es kādas 10 sekundes vēl dodu. 250 tūkstoši vai 2500 vai 5000, kā jums šķiet, cik Latvijas karavi izgāja cauri Afganistānai? Nu, gatavi? Nu, tad komanda A saka. Jā, nu, rādam. Jā, jūs esat A. C un A.
Tātad 2500 ir pareizi atbildi, atbildi C ir pareizā. Un tas ir īstenībā cipars, ņemot vērā, ka nu, personāla sastāvs jau tur nav pa daudzām pakāpiem lielāks, vai ne? Bet 18 gadu misija, tur ir viens liels daļa kontingents. Regīm piefiksējam rezultāti, jā? Ļoti labi. Mums nākamais jautājums saskaņā ar Brown universitātes projekta Kosovo War aprēķiniem. Aprēķināt, cik maksā karš, ir šausmīgi grūts pasākums. To tādā tiešā grāmatvedībā nevar. Bet jebkurā gadījumā Brown universitāte ir speciāls projekts, un viņi ir izrēķinājuši 20 gadu laikā iesaist Afganistānā savienotajām valstīm izmaksāja aptuveni cik. Es jums tur rekur, es izkopēju tādu mazu graficiņu ārā, nu, uzklāju tādu zaļu traipu virsū, un mēs to traipu redzēsim tūlīt, bet es gribētu, lai jūs pamēģināt man uzminēt. 2 miljārdus, 100 miljārdus, 600 miljārdus, 2 triljons dolāru. Cik ir izmaksājis amerikāņiem šis pasākums 20 gadu laikā? Gatavi jau? Ir jau viss? Nu tad B komanda, skatāmies pirmo. D variants. Un komanda A rāda? D variants. Jā, tieši tā. Tātad 2 triljoni, virs 2 triljoniem, mēs to rekur tur vēlreiz var strīdēties, ka, nu, kādas izmaksas skaitīt, kādas nē, un protams, ka liela daļa no tām izmaksām iet pašu bruņoto spēku algām un tamlīdzīgi. Tā kā tas ir garš un sarežģīts stāsts, bet beigās tas aprēķins ir diezgan stindzinošs, tātad neiedomājami cipari no mūsu skatu punktu. Kā sauc upi, kas tek cauri Afganistānas galvaspilsētā? Jūs esat bijuši Kabulā kādreiz? Varbūt jūs pabijāt redzēt upi. Kabula, Inda, Amudārja vai Eifrata? Kā jums šķiet, kura upi tek cauri Kabulē? Kabula, Inda, Amudārja vai Eifrata? Komanda B ir tā ļoti pārliecināta. Laikam ir būts, jā? Laikam ir būts, nav būts. Viņi izžūst tur vasarā galīgi, es tā saprotu. Un, nē, vasarā tieši piepildās laikam ar tiem kalnu ūdeņiem un tā. Tā kā viņi mēdz būt diezgan patukši un tā diezgan necila, ka viņi tāk cauri tajā Kabulē. Nu tad ko? Komandai A ir vien ļoti... Jūs pulties tajā kartē, saskatīt tur kaut kādas indikācijas vai norādes vai ko tam līdzīgi? Nu, ir. Komanda A gatava? Ir variants. Nu, labi. A. C. Nu, pareizā atbilde ir Kabula. Tā to upari sauc, tā pilsēta to nosaukumu riegu. Kāds ir rezultāts mums pēc pirmā raunda? Viens pret viens. Trīs pret viens. A, uzvar. Jums arī tādi paši? Viss pareizi, ja? Nu, labi. Vēlēšanas un līderi mums otrajā raundā. Kā jūs varbūt zināt, Jānis, protams, ka nē, jo viņš nesako līdz ar politikai, bet kā jūs to zināt, pēc vēlēšanām septembrī amatu pametīs 16 gadus amatā bijusi Vācijas kanclere Angela Merkel. Nu, viņam tur pilnīgi smokas ar aizstājai meklējumiem Kristīgo demokrātu partijā. Protams, ka visai Eiropai fundamentāls notikums, kas būs pie varas Vācijā. Merkels vairs nebūs, to mēs tā kā vairāk mazāk skaidri zinām, bet kas būs un kā kristīgiem demokrātiem klāsies. Nu, tur ir. Un Merkel ir, man šķiet, nomainījusi jau virkni, vai kristīgie demokrāti nomainījuši jau virkni politiķi, kuri ir mēģinājuši iesaisties Angels Merkels kurpēs iekāpt iekšā, bet nevienam nesenāk tā īsti. Nu un tā. Neraugoties uz viņas savienniecisko tehnokrātisko tālu, viens no pazīstamākajiem Merkels biogrāfiem avīzes Die Welt, galvenā redaktora vietnieks Robins Aleksandrs raksta, ka Merkelē ir sociāli darvinistiski uzskati par politisko cīņu. Tāpēc Merkels ieskatā, kurš no šiem ir viņas ieskats? Tie, kuri zaudējuši cīņā par varu, nemaz arī nebija varas cienīgi. Es esmu izlēmīga, ambicioza un zinu, ko vēlos, ja tas man padara par kuci, tad lai tā būtu. Būt ietekmīga ir līdzīgi kā būt dāmai. Ja tev jāsaka, ka tu esi, tad tu neesi. Nu, kā jums šķiet, saskaņā ar Merkels biogrāfa sniegto informāciju, kurš no šiem citātiem ir viņas, Angelas Merkels, kura atstāja savu centrālo pozīciju Eiropas politikā.
pēc no jau pāris nedēļām. Nu tad A, B vai C? Jā, tu piedalies spēlē? Labi, labi, labi. Viņš vilcējs, pareizi, rā komandas vilcējs. Nu, ir atbildes, ja? Nu, tad ejam uz priekšu. Es nezinu, kuram pirmam jārāda, rādam kopā. Nu, nu, nu. A, C. Tātad komandu A. Tas C ir tečers. Tečers teiciens par to dāmu. Bet A ir pareizā atbilde komandai B ar variantu A ir pilnīgi taisnība. Tie, kur zaudējuši cīņā par varu, nemaz arī nebija varas cienīgi. Sociāli darvinisti. Un tas vidējais citāts par to, ka es zinu, ko gribu un tam līdzīgi. Un saucēt man par kucā bija Madonna, starp citu, žāka neviens neizvēlējās. Joe Bidens ir īru izcelsmes ar šo politiķu. Mēs jau nu pat tagad prezidenta amatā dzīvojam jau kopš gada sākuma. Bet viņš ir īru izcelsmes. Viņš mācījās katoļu skolā, un tie bija 50. Gadi. Un skolotāja katoļu mūķene reiz tā aizvainoja Joe, ka viņš vienkārši piecēlās un aizgāja mājās. Pēc tam viņa māte atbrauca uz skolu un mūķenei teica, ja jūs vēlreiz tā izdarīsiet, es jums sadošu tā, ka jūsu aube pa gaisu aizlidos. Kā mūķene mazo Joe Bidenu bija nosaukusi? Par īru kartupeli, par Bidenu, par komunistu, par sīko Klukluks klanu. Šausmīgi interesanti dzirdēt, ko viņi sačukstās, vai ne? Bet viņi jau tos mikrofonus liek nost tajā mirklī, ka viņi sačukstās. Šoki tas ir. Bet diskusijas ir diezgan nopietnas. Ir kartupeles, Bidens, komunists vai sīkais Klukluks klans. Nu, es nezinu, 50. Gados braukt uz skolu un teikt katoļu mūķenai, ka viņi dabūs pa mici. Ir diezgan tāds nopietna lieta, jā. Kā viņi bija Joe Biden nosaukus? Nu ko, kādas ir versijas? Vai komanda B ir gatava pie... Nu ko, gatavs? Rādam, aiziet. B? Bidens, jā. Tātad Joe Bidens visu mūžu cīnās ar valodas raustīšanu, un tas bija tas, par ko katoļu mūķeni bija par viņu paņirgājusies. Ļoti labi! Ļoti labi! Man tiešām prieks par jums. Nākamēnes arī Krievijā, starp citu, parlamentu vēlēšanas. Nu, nezinu, vai gluži tik interesants vēlēšanas, nu, bet visādi var gadīties. Starp citu, diplomātisko aprindu vērotāju droši vien pievērsīs uzmanību arī tam, ka uz valsts domu kandidēšot arī ilgadējušs Vladimir Putina ārlietu ministrs Sergejs Lavrovs. Viņš jau 17 gadu samatā, varbūt, ka tur kaut kāda izmaiņa ir plānota, nezinām. Bet no Padomju Savienības ārlietu ministriem visilgāk, amatā 28 gadus bija Andrejs Gromyko. Viņam rietumos bija iesauka Mr. Vodka, Mr. Net, Mr. Maybe, Mr. I have to call Brežņev. Viss gatavs jau, viss ir beidzies. Game over. Viss tikai sāks. Nu, gatavs, aiziet. Nu, tad ejam tālāk. Rādam. Šis laikam ir vieglais variants. Mr. Net, jā, tas ir, tā ir diplomātijas vēstures klasika. Jā, katram pa punktam. Mr. Net ir pareizā. Es nezinu, kāda ir iesauka Lavrovam. Varbūt kaut kas līdzīgs. Šis kungs pirms dažiem mēnešiem kļuva par Indijas dienvidu štāta Tamil Nadu premjerministru. Viņam martā apritēja 68 gadi. Un viņa vārds ir Hitlers, Staļins, Mao vai Čērčils. Tamil Nadu. Diezgan, man šķiet, kad 50 miljonu vismaz iedzīvotāji tajā Indijas dienvidu štatā. Vispār jau liela valsts, jā. Hitlers, Staļins, Mao vai Čērčils?
Nu, ir apdomāšanās vēl nepieciešama? Ir gatavi? Ā, nu labi. Nu, rādam. Kādas ir versijas? D. Čerčils, B. Staļins. Nu, tātad A komandai pienāks punkts. Šis cilvēks ir Staļins. Nu, tā norāda bija, ka viņam martā apradēja 68 gadi, līdz ar to viņš ir dzimis 53. Gada martā, un tas ir apmēram tas pats laiks, kad Staļins nomira. Tātad šis rekur ir jums no avīzes, pat no India Times, par to, ka Staļins ir ticies ar Modi, ar premjerministru, un kaut ko cīnās par Covid vakcīnu piegādēm. Bet jā, ja jūs sakojat Indijas politikai, tad var nākties sastapties ar Staļinu. Tātad viņš bija dzimis laikam 4 dienas pirms, viņam vēl nebija vārds dots, un tātad 4 dienas pēc viņa dzimšanas nomira Staļins, un tad viņa tēvs, tāds politikas fanāts, izdomāja, ka tā varētu būt laba doma. Viņš sastāstīja, ka viņš 89. Gadā bija atbraucis uz PSRS vizītē, un viņam muitā uzdeva diezgan daudz jautājumus. Interesanti bija par to, kā tā gadījās. Nu, lūk, vēl viens jautājums šajā raundā. 92. Gada janvārī pēc ASV prezidenta Džordža Buša vecākā vizītes, piedodiet par drukas kļūdu tur, Japānas premjerministram Kiči Miozavam nācās pirkt jaunu uzvalku. Šis incidents iegāja diplomātijas vēsturē. Japāņu valodā pat parādījās termins no Buša uzvārda, darināts darbības vārds Bušu suru. Es nezinu, vai es pareizi izrunāju to. Japānas premjers tika bušots. Ja? Kas notika? Kas notika? Nā, jā, es atvainojos. Tātad, nu, nav variantu. Nu, man nebija nekādas iespējas kaut ko izdomāt. Līdz ar to atbilžu, jums kaut kas ir bišķiņ jāuzrakst. Nu, es mēģināšu. Labi, daram tā. Par šito jautājumu divu punktu. Nu, es mainu noteikumus online, kā jau pienāks kārtīgās mačos. Divu punktu par šito jautājumu. Ja ir kaut kas pa pusē, tad es dodu vienu punktu. Nu, tā bilde ir vairāk ilustratīva šajā gadījumā. Tur. Bušots, jā, tur ir tikai viens vārdiņš. Jā, tur uz monitoriem viņiem ir tas laika atskaita virsū. Varbūt mēs varam noņemt to laika atskaitu no monitoriem nos, tad viņi tiktu pie visu, tad redzētu visu ekrānu. Bušots tika premjerministrs. Nu, tā, nu, A komanda ir kaut kas tapis, B komanda uzjautrinās par kaut ko. Acīm redzot, versijas ir pietiekami pretrunīgas. Man pat bail padomāt, kas viņam ir ienācis prātā. Nu, ir gatavs? Ok, tātad divi punkti uz spēles. Nu, kurš ies pirmais šajā gadījumā? Nu, labi, mēģināsim ar A komandu. Nu, kas tur ir? Divas versijas. Nu, jūs man vispār padarat neiespējami. Ok, ja viena no tām būs pareizi, tad es dodu vienu punktu. Vai kaut kā tā? Varam, jā? Ja? Lai 50-50. Paņem mikrofonu. Yep. Jā, mums ir divas versijas. Viens Bušu suru varētu būt tāds, ka viņi attaisīja kols bunžiņu un aplējās. Mm. Premjers, jāpērk jauns uzvalks. Otrs, varbūt Bušs izteica viņam komplimentu, ka paigas mūsu uzvalks, un tad premjers bija spiests to uzdāvināt, jo okay. Parasti Austrumu valstīs ir tā, ka ja kaut kas ļoti patīk, tad uzdāvina. Izcils versijas, man ļoti patīk. Nu, un ko mums B komanda teiks? Kas tu raksti? Es nevaru izlasīt. Izvēmās vai nepareizi apkampa? Nepareizi. Man, kā tas īsti notiek? Un kāpēc pēc tam ir jāmaina uzvalks, kad nepareizi apkampi? Nu, pasties uz viņu garumu atšķirību. Jā, tur varbūt kaut kāds agresīvs apkampiens pa vīlēm aiziet uzvalks, viss slikti. Nu, es nezinu. Es nebiju klāt.
Jā, nu, B komandai divi punkti. Jo tas, kas notika, es te varu video parādīt. Šis ir... Tātad George Bush zaudēja samaņu un izvēmās premjerministram klēpī. Un pēc tam ziņās par to pašu stāstīju. Nu, bet cilvēkam bija kļuvis tiešām slikti. Un redziet, Barbara Bush, viņa sieva, viņam steidz palīgā. Bet viņi to visu... Es nezinu, mēs līdz galam noskatīsimies, bet viņš pēc kaut kāda brīža, viņš pēc kaut kāda brīža atjēdas. Es nezinu, vai jums ir kādās viesībās gājis tik slikti, bet šis ir diezgan tāds Everests, varētu teikt, kā noiet greizi vienas valsts vizītes laikā. Nu, jā, visiem pārējiem jānomēnās. Bet, ja mēs tiekam te līdz beigām, skatāmies, re, kur viņš ir. Un viņš pat spiež roku, viņš gatavs. Hei, skatījum. Nu, jā. Nu, kaut kā tā gadījās, nu, ir jāturās. Ja jums gadās, smaidiet, vienmēr smaidam. Vienam sakot, jā, kāds ir rezultāts? 6-6! Jū, ideāls rezultāts, aplausi! Tāds, mums laiks ir, daudz nav laika. Es jums iedošu katram 30 sekundes. Mēs par līderiem tikko beidzām. Ja jums ir kāds etalons, kaut kas, kam jūs dodat daudz punktu, vai kas ir informējis jūsu, iespaidojis jūsu uzskatus kaut kādā lielā mērā par politiku vai par ārpolitiku specifiski, vai jūs kādu uzvārdu varat minēt? Nu, es no šitā galā sākšu. Jā, šitais ir baigi grūtais jautājums, es pieņemu. Ja tu nesako ārpolitikai. Nē, šis ir vieglais jautājums. Šis ir vieglais, labi? Jā, Lauris Zvejnieks. Latvijas radio? Jā. Ok. A viņš politikā tagad ir? Nē, viņš iespaido to, ko es zinu. Ā, jā. Labs. Iedodam mīnus punktu par šī. Nē, labi. Nē, viskār. Paldies. Tēnā? Atkal te provokācija, kāda būs, es pilnīgi jūtu. Tā nē, nav provokācija, man patiesībā varbūt pat ļoti garlaicīgi atbildi. Mans guru ir Wolfgang Schäuble, no manas politiskās pieredzes, kamēr es biju finanšu ministres, redzēju viņu strādājumu aizkulisēs, kā viņš spēja atrast kompromisus ļoti sarežģītās situācijās, nu, piemēram, ko darīt ar Grieķijas aizņēmumu, ja tad, kad saprot, ka tev ir jāatlaiž. Žmiegt viņus tos Grieķus. Bet Eiropas valsts negrib to atļauties, ja tad, nu, viņš kaut kā spēja rietumus, nevis rietumus, bet dienvidus ar ziemeļiem salāgot un lielās valsts ar mazajām. Tā ir liela māksla, ko var tikai ar pieredzi un gadiem uzkrāt. Man ļoti patika. Jā, sapcīt, man šķiet pie šī politiķa iezīmēm ir tas, ka viņš tomēr ir cilvēks ar īpašām vajadzībām. Un tas jau arī nav viegli, nu, tīri no loģistiskā viedokļa, vai ne? Vai tas nu, jā, kaut nu, kāds papildus? Jā, visu to vēsturi arī lūkojot, kā viņš ir nu, tikai atkopies, bet kļuvis par vienu no ietekmīgākajiem cilvēkiem Eiropā, varbūt pat pasaulē, jā, savu laiku aktīvam esot... valdībā, tas ir, manuprāt, paties veiksmes stāsts. Par ko vēl biežas grāmatas nerakst, bet kaut kad es ceru uzrakstīs. Jā, paldies. Den? Nu, es domāju, ka Latvijā jau nav jaudīgāk ārpolitikas eksperti par ārpolitikas institūta direktora Andris Prūd. Nu, Regīt, nu, saprotu pat, jā. Lali. Es sāku ar Baltkrieviju, tad es turpināšu ar Baltkrieviju, jo es gribētu minēt Svitlānu Tihanovskuju. Nu, angliski sakot, unlikely politician, ja? Cilvēks, kas nejauši nokļūst politikas saulē un nes to smagumu cienījami. Nu jā, tā saula baigas vilina, es tā pieņemu, tas ir tāds ļoti nepateicīgs darbs, un tā šeit arī grūti pateikt, ar ko beigsies, vai ne, jo tādam trimdas politiķiem, trimdas līderim, vai to es uz 50 vai cik gadiem, vai ar pilnīgi neprognozējumu to trajektoriju, jā. Natālija. Jā, man bija tas pats variants, kas Lolitai, bet es arī labprāt minētu Jaunzēlandes premjerministru Jacindu Ardernu, kas, manuprāt, gan iekšpolitiski, gan ārpolitiski ļoti veiksmīgi strādā. Mm-hmm. Paldies no tā. Jo, šī tā atbilde man interesē ļoti, ļoti, no. Nē, nu
tā vēsturē, pie kā es atgriežos, samērā bieži Eleanor Roosevelt. Jo viņi bija stāvēja klāt pie, jā, viņi stāvēja klāt pie vispārējās cilvēku tiesību deklarācijas rašanās. Un viņi to ir spējusi. Daži viņas citāti ir vēl tik dzīvi tagad, ka tam cilvēku tiesībām nav nekādas jēgas, ja tas ir kaut kur tāla prom. Tam ir jābūt tuvu, tuvu katrā mūsu ikdienā. Paldies par šo. Ejam tālāk. Mums nav diezko daudz laika, jo šis skatūs kaut kāds cepiens, man liekas, sāksies. Bet man liekas, ka tie cilvēki pulcējas tāpēc, ka mēs esam ļoti interesanti, nevis tāpēc, ka pēc mums kaut kas notiks. Tāpēc ejam uz priekšu. Mūsu trešā raundā bišķiņ citādāk noteikumi. Jūs esat redzējuši tur to šovu vienu televīzijā. Un viņiem ir tāds, tāds tas režīms, ka es jums rādīšu bišķiņ, rādīšu nedaudz statistikas. Un tad A komanda sāks, un jums būs, nu, teiksim, jāmin tas procents vai tas cipars. Un tad pretējā komanda saka vairāk vai mazāk. Un ja viņi uzmin pareizi, tad viņiem punkts. Ja viņi uzmin nepareizi, tad jums punkts. Nu, tāda, apmēram, tā ideja. Lai mums būtu arī tāda... Ar šiem jautājumiem ir vieglāk, nu, tā aprēķināt... šo, kas kuram pienāks. Nu, un tad mainīsimies atkal. Ja, nākamo statistikas jautājumu pretējais virziens tam pašam. Spēlēsim, redzēsim, nekas briesmīgi sarežģīts. Ekur es te vienu eirobarometru aptaujiesam ar zaļu aizkliksējis. Saskaņā ar eirobarometru šī pavasara pētījuma, cik procentu Ungāru uzskata, ka viņu valstī būtu labāk ārpus Eiropas Savienības. Nu, tur tāds vērtību ideoloģisks strīds, kā jūs zināt, saistībā ar Ungāriju, Ungārijas valdību un status Eiropas Savienībā. Neiesim tajā iekšā, varbūt pienāktos, ņemot vairāk, tas ir tāds jautājums, uz ko var paskatīties ļoti dažādām vērtību sistēmām, bet noliksim to malā. Bet katrā ziņā tur burbuļo, tur notiek. Kontekstā ar Ungārijas statusu Eiropas Savienībā, bet cik procentu Ungāri uzskata, ka viņiem labāk ārpus Eiropas Savienības. Un jūs redzat te visus ciparus, jūs redzat, ka Kiprā to, kuri saka, ka mūs labāk ārā, ja, zilais stabiņš 41%, ir stipri daudz, un tad visi pārējās valstis. Nu, jūs redzat, tur tais stabiņos ir viskaut kas iespējams. Kur, kā jums šķiet, kur tur Ungārija ir? Cik procenti Ungāri saka, mums labāk ārā. Tātad A komanda saka skaitli, un B komanda saka vairāk vai mazāk. A komanda saka, un A komanda uzmina, nu tā kā, precīzi, tad es viņam uzreiz dodu punktu, un tur bez ierunām. No, ko jūs teiktu? Jūs sēdāt mikrofonu paņemt, un jūs sakat vienu skaitli no zilā stabiņa, acīm redzot, pateikšu priekšā. Tātad, cik procentu Ungāru uzskata, ka viņu valstī labāk būtu ārpus Eiropas Savienības? Na. A komanda saka skaitli. A komanda mani nedzird. Labi, mēs sakām 33, mēs riskējam. 33, saka A komanda. 33. Un B komanda jāsaka vairāk vai mazāk. Un viņi paņem arī mikrofonu, tā kā viņi ir gatavi teikt. Nu, vairāk mazāk? Vairāk. Jūs sakat, ka tas cipars ir lielāks. Nu, tad A komandai punkts. Mēs redzam, ka Ungārija patiesībā ir, tas cipars ir 28, ja es pareizi saskatu pareizi. Un tas cipars ir, starp citu, ārkārtīgi tuvu Eiropas Savienības vidējiem. Tā kā, tā, teiksim tā, nav milzīga proporcija Ungāra, kas tā teiktu, ka ārpus 20. Milzīgs skaits ar tiem, kas nezinu. Jā, diezgan izteikts tas gan, jā. Domāju, ka nē, puspilnē. Tā, tagad B komanda teiks skaitli. Saskaņā ar Eirobarometru šī pavasara pētījuma, cik procenti Latvijas iedzīvotāji uzskata, ne, bet saka, ka viņi bieži savā draugu un radinieku lokā apspriež Eiropas politiskās aktualitātes.
Cik procentu Latvijas iedzīvotāji saka, mēs bieži, tad, kad tiekamies, apspriežam Eiropas politiskās aktualitātes? Nu, tātad atkal runa ir par zilo stabiņu. Mēs redzam šeit, ka grieķi visi intensīvāk apspriež, pieskaitiet zilo un dzelteno stabiņu, un tur vispār par neko citu kā par politiku nerunācīm redzot. Un tad mēs redzam, jā, un tad mēs redzam, kur ir tas vidējais Eiropas Savienības. Nu, un kur tur Latvija? Kurš ir Latvijas stabiņš, kā jums šķiet? B komandai jāsaka skaitlis, un tad A komanda teiks vairāk vai mazāk. Nu? 9. 9. Paga, man jāpastās. Vai jūs... Jā, vairāk vai mazāk? Vairāk. Viņi teica 9. Mēs sakām vairāk, Latvijas ļoti interesēs par Eiropu. Tātad punkts B komandai. 7 ir tā pareizā atbilde. Tātad, re, kur ir tas mūsu stabiņš? Jā. Tātad, tagad A komanda atkal teiks skaitli. Eurobarometra šo pavasar publicēja datus par iedzīvotāju apmierinātību ar savas valsts valdības darbu, cīnoties ar Covid pandēmiju. Pirmajā vietā šajā aptaujā Dānija, kā jūs redzat, kur valdības darbu ar ļoti apmierinātu vai kopumā apmierinātu, 79% aptaujā to. Kurā vietā šajā aptaujā ierindojās Latvija? Rekurītie uz zaļā traipa ir arī vietas. Un, starp citu, es tur salīdz bišķi nepareizi, jo tur no otrās vajadzēja, vai ne, teikt. Bet, nu, nu labi, no, no, lai būtu tā, kā ir manā grafikā, tur no divu vajadzēja, laikam, teikt. Nu, kurā jūs teiktu, kas ir tas cipariņš? Kas ir tas cipariņš, kas atbilst Latvijas iedzīvotāju nostāja apmierinātība ar savas valdības darbu? Kurā vietā varētu būt ierindojusies Latvija? Kurš stabiņš ir Latvijas? Tātad A komandai jāsaka cipars pareizi. Vai ne? A komandai jāsaka cipars un B komandai jāsaka vairāk vai mazāk. Jums jāsaka cipars tagad, jā. Tātad nu, no 1 līdz 27. Trešā. 23. Zemāk vai augstāk ir zemāk vai augstāk ir Latvijas iedzīvotāju vērtējums 23. 23. B komandai jāsaka augstāk vai zemāk? Nu? Kā tā aptauja veikt? Februārī, martā. Nu, pīķi, jā, nu, mirstības pīķis, cīm redzot, jā. Bet, nu, tas mirstības pīķis tāds bet ir visur. Zemāk jūs sakat, jums punkts pēdējā vietā. Nu, tā ir, nu, tā rāda tie dati, nu. Kanādā, kā arī virknē Savienoto valstu štatu, marihuāna pēdējos gados ir pilnībā legalizēta. Arī daudz vietā Eiropas Savienībā, Nīderlandē, Beļģijā, Čehijā, Itālijā, Spānijā, Rīgaunijā likumi un tikumi kļuvuši ļoti pielaidīgi attiecībā pret marihuānas lietošanu un glabāšanu mazos apjomos. Saskaņā ar SKDS aptaujas datiem šī gada jūnijā, cik procenti Latvijas iedzīvotāji atbalsta marihuānas legalizāciju? Nu, redz, varētu prasīt, nu, kādā sakarā tur ārpolitika, bet nu, tās ir tādas pasaules tendences, varētu teikt. Nu, es nezinu, varbūt, ja festivālā lampa veiktu šādu aptauju, varbūt, es nezinu, cik tas būtu reprezentatīvi vai nē, bet cilvēki šķība uz mani paskatījās, bet kuram tagad jāsaka ir? B komandai, pareizi? B komandai jāsaka skaitlis, jā. B komandai jāsaka skaitlis. Cik procentu Latvijas iedzīvotāji atbalsta marihuānas legalizāciju? Saskaņā ar SKDS datiem, jūs tur varēsiet redzēt arī līkni, jeb šo trajektoriju redz SKDS, to aptāju veic jau 10 gadus. Nu, B komanda saka skaitli. 11. 11, pagāj.
Paga. Vairāk vai mazāk? Vairāk. Jūs teicāt 11? Un jūs teicāt vairāk? Ir 12. Jā! Nu, redz, nav... šis, kas tā ir par... Nolāpīts, bet nē, viss cieņa B komandai. Šis bija nu, precīzi šāviens, bet nu, arī pateikt vairāk mazāk arī nebija viegli. Līdzīgi kā daudz vietu rietumu pasaulē, ideoloģiskās cīņas ar konservatīvo, liberālo vērtību aizstāviem kļūst aizvien kaismīgāks, īpaši sociālajos tīklos, es droši vien, ka visu to esat redzējuši, piedzīvojuši ar saviem draugiem, radiem sastrīdējušies. Cik procentu Latvijas iedzīvotāji drīzāk piekrīt vai pilnībā piekrīt? Nu tad kopumā piekrīt apgalvojumam, ka būtu labāk, ja parlamentā un valdībā būtu vairāk cilvēku ar stingru, kristīgo pārliecību. Tātad mums interesē šī aptauja ir atkal veikta 04.21, tas nozīmē, ka aprīlī. SKDS viņu parasti rekur janvāri, februārī veic, bet nezinu, kāpēc šogad ir veicis aprīlī. Tas ir sezonāli, tas šķiet, jā? Ja? Jā, jums ir jāsaka skaitlis, jā. Un tā tad mēs gribam zināt, drīzāk piekrīt, pilnībā piekrīt. Tā tad tur būs gaiši zilais un tumši zilais stabiņš kopā. Tā tad kopumā, nu, cik piekrīt šai idejai, ka vajadzētu labāk parlamentā valdībā vairāk cilvēku ar stingru kristīgo pārliecību. Kā pie velna šis ir saistīts ar ārpolitiku, bet to atkal var diezgan viegli atbildēt. Ņemot vērā, ka tās ideoloģiskās jau cīņas ir pārrobežu, vai ne? Un viņas ietekmē gal beigās arī nu, sadarbību ar sabiedrotajiem un vai gluši pretēji. Un viss kaut kādīgi tas var ietekmēt. Mēs pareiķinājām precīzi 37%. 37% uzskata, ka vajadzētu vairāk. Ja? Paga. Tagad. Jā, pēdējo skaitli, jā. Jā. Tātad 37. 37. B komandai jāsaka, ir vairāk vai mazāk par 37. Vairāk vai mazāk par 37. Viņi saka mazāk. Un viņi kļūdās. Tātad 41 ir pareizi atbildi. Bet ievērojot, šis ir patiesībā interesants grafiks, jo viņš rāda tieši uz pusēm. Jā. Nu, šis ir polarizējošs atkal. Nu, vien kaut ko par mums pasaka, ja, ka šis ir 50-50 jautājums Latvijā. Mums nav vairs daudz laika, bet mums jāiet uz priekšu. Un jautājums. Saskaņā ar ASV ārlietu dienestu institūta priekšrakstiem, amerikāņu diplomātiem būtu jāspēj iemācīties franču valodu 24 nedēļās, arābu valodu 88 nedēļās. Cik nedēļās latviešu valodu? B komandai tātad jāsaka skaitlis. Un es pastīšos kā citas skaitlis. Tātad nedēļās. Nu, ņemot vērā, ka viņi te nedēļās skaita, ja? Nu, tātad franču valoda English speakeram, bet tas ir angļu valodas. Ja viņi ir izrēķinājuši tātad cilvēkam ar angļu dzimto valodu, ko ir vieglāk vai ko ir grūtāk iemācīties. Arābu valodu jūs tur redzat zilajā krāsiņa. Tātad tā ir visgrūtākā. Un tad sarkanā būtu tā kā nosacīta vieglākā, tad 24 nedēļas vieglākā angļu valodas lietotājiem, arābu valoda 88 nedēļās visgrūtākā. Nu, kā jums šķiet latviešu valoda, cik nedēļās būtu vienam apķērīgam angļu valodas runātājiem jāiemācis? B komandai jāsaka skaitlis pareizi? Ja? Mhm. Četrdesmit viņi saka. Vairāk vai mazāk?
visām krāsām skatoties, šķiet, ka mūsu valoda varētu būt mazliet grūtāka. Vairāk. Vairāk nekā 40. Ir 44. Tātad punkts A komandai. Nu, redz, mēs esam tajā zaļajā kategorijā, kura ir apmēram 44 nedēļas, bet apmēram 44 ir arī 40, protams, nu, tā kā faktiski jau pareizi, bet nu, precīzāk tomēr šeit sanāca. Noteikumi ir noteikumi, šajā gadījumā nemainīsim viņš. Bet, nu, lūk, tāda ir kategorizācija ASV ārlietu dienesta institūtam par valodu mācīšanos. Mums ir vairs attiecis tikai fināls, un tāpēc es gribu zināt, kāds mums ir rezultāts. 10-8, jā? Aha. Mums vēl ir 3 minūtes, pirms mēs varam ķerties pie fināla. Varbūt mēs vēl vienu aplu varam tomēr izskriet. Par kuru no tiem, bija kaut kāds no tiem grafikiem, par ko jūs bijāt pārsteigti? Mēs redzējām COVID, to valdības darbu novērtējumu. Mēs redzējām valodas mācīšanos, mēs redzējām marihuānu atbalstu. Ko mēs vēl redzējām? Kristīgās vērtības mēs redzējām, jā. Pa kādu no šiem jums ir kaut kas pārsteidzošs? Es atkal no tā galva varētu sākt, Nil. Nu, par to COVID. No vienas puses jau sākumā, it kā mēs bijām veiksmes tās pašā sākumā. Un tad, kad atklājās, ka mums nebija tās vakcīnas. Jā. Tad jā, starp citu, šeit ir timings, vai ne? Jo tas ir, ja tas ir gada sākumā, februārs, marts, lai gan, nu, grūti būtu pateikt, protams, jā, nav Eurobarometram tur jaunākie tie dati salīdzinošie, bet jā, šī ir tā bedre publiskajā sabiedriskajā diskusijā saistībā ar to, nu, to vakcīnu fiasko, iegādes fiasko tajā brīdī. Jā, tas ir kaut kas piefiksējums. Natāli? Manuprāt, par to stingro reliģisko, nu, kristīgo pārliecību, jā, tas bija tāds mazliet pārsteigums, ka tik daudz tam piekrīt. Jā, laikam tas ir mana burbuļa ietekme, lampas burbuļa ietekme, un arī jā, tas, ka mums dažreiz būtu iet mazliet grūtāk ar valsts nodalīšanu no baznīcas. Ok, paldies. Lolita? Nu jā, ar to stingro kristietību, jā, nu tā ir, ka latvieši bieži vien domā vienu, dara citu un runā vēl pavisam kaut ko citu. Tā kā es domāju, ka jā, daudz grib redzēt tos kristiešus, tāpēc, ka viņiem gribas būt arī pašiem mazliet tādiem morālākiem un pareizākiem. Šī aptauja varētu atkal viens ļoti interesants diskusijas temats būt, bet mums ir, nu, tik laika, cik ir. Ben? Varbūt neliels pārsteigums bija ļoti zemais atbalsts marihuānas legalizācijai. Jo 11% tas ir zems. Ben, nu, tā kā balsot par? Man tas jautājums nav aktuāls. Vairs nav, bet, jā, bet principā. Tad es balsot par visticamāk. Jā. Nē, nu, jā, es provocēju, zin kā. Bet, jā, šis starp citu ir, jā, kaut kas tāds arī, man pašam arī ir, visvairāk, kur es pieķeru sevi, ir atkal, kur bieži vien šie grafiki parāda vai šīs aptaujas parāda, cik ļoti mēs kaut kā arī savos burbuļos dzīvojam, kaut kā mūsu uztver ietekmēs, man liekas, ka mūsu visiem jābūt kaut kā, mēs jau visi lielākoties arī esam jau, esam pielāgojušies un sapratuši to informatīvo savu burbuļu ietekmi uz mūsu pašu domāšanu, bet un nepieciešamība varbūt izrauties kaut kad ārā, bet atkal un atkal šāda veida aptaujas man arī, nu, dažreiz pārsteigt, no kurienes tas rodas, ja? Dana? Jā, pārsteigums bija par marihuānu, jo man arī šķita, ka ir lielāks atbalstītāja loks. Kāpēc? Tāpēc, ka mans kolēģis no Zaļās partijas, Tavars Edgars Šata daģitē, ka vajadzētu legalizēt, un es domāju, kā lauksaimniecības nozare, ka viņš ir papētījis vairāk un ka ir lielāks atbalstītāja loks, tāpēc viņš to dara. Bet tas, kurš bija vissvarīgākais grafiks, manuprāt, bija tas par tām vērtībām. Jā, man tas nebija pārsteigums, ka ir tāds konfrontējošs viedoklis, bet tas ir arī signāls vispār politiskajai videi, ka tuvākajos gados nevarēs būt tāds remdens, ka ir jautājumi, piemēram, par ģimenes vērtībām. Mm-hmm. Es domāju, ka tas ir ļoti labi korelē ar to diskusiju Saeimā par to, ko nozīmē ģimene, kurā arī politiskie spēki būs spiesti formulēt savu viedokli daudz skaidrāk, jo tāds ir sabiedrības pieprasījums. Mm-hmm. Un diezgan tāds melns vai balts.
Jā, es nezinu, varbūt kādreiz atgriezīsies pieprasījums pēc kaut kā remdenāk un kaut kā pelēkāk. Lai gan viss dialektiski, varbūt nodzīvosim nākamo ciklu, varbūt kaut kas tāds atgriezīsies, bet varbūt kā arī nē. Jāni? Nu šeit jau viss izskanēja, es tikai nesapratu ģimenes vērtības un baznīcas, tas tā kā korelē vienkārši? Es domāju, ka jā, Okay. Nu tas man bija pārsteigums, ka tik ļoti. Un runājot par mūsu burbuļiem, nu es stabili esmu pārliecināts, ka daudz vairāk cilvēku vēlētos, lai marihuānu legalizē. Ja mēs runājam par kultūru, kā 99% apmēram. Jā, es saprotu. Paldies, Jā. Jā. Super. Nu ko, mēs tik lieliski kā nekad ierakstamies laika grafikā, man šķiet, un cepiens netiks norauts. Jū! Tā, uzmundrinošie aplausi pirms izšķirošās cīņas, jo par nulles balvu fondu cīnīties ar tādu kaismi, tas nav redzēts vēl nekad. Nu ko, fināli jautājums. Un tātad divi punkti bija A komandai vairāk, ja? Nu, okei, okay, nu tad divi jautājumi katrs pa punktam. Tad tā arī daram. Te ir viena bilde. Viena veca bilde, kur jūs arī tagad redzat. Un šogad apritēja 100 gadu notikumam, kurš pirmoreiz diplomātijas vēsturē plašāk lika izskanēt Rīgas kā neatkarīgās Latvijas galvaspilsētas vārdam. Kas notika un kur Rīgā tas notika? 100 gadu šogad notikumam, kurš pirmoreiz diplomātijas vēsturē plašāk lika izskanēt Rīgas kā neatkarīgās Latvijas galvaspilsētas vārdam. Kas notika, kur Rīgā tas notika? Tātad par vienu jautājumu viens punkts, par otru jautājumu vēl otrs punkts dabonams. Nu, A komanda ir tik pārliecinoši par sevi, ka man... Šķiet, ka man ir kaut kā spēja jāmaina noteikumi, lai saglabātu intrigu. Varbūt, ka mēs varam sanināt tā, ka ja A komandai pareizi, tad viņiem 2 punkti, un ja šie pareizi, tad viņiem 4 punkti. Nu, kaut kā tā varbūt. Jo viņi ļoti, ļoti samulsuši šķiet. Bet mums ir tieši 2 minūtes, tāpēc mums ir jāfinišē, bet viņiem ir jāpadomā. Varbūt parāda to tā vēl viņiem, ja viņš nošpikot sūtpusus. Nu, jūs baigiem maleči, no komanda baigiem maleči. Tas Jānis visu to izdomā, es pilnīgi zinu, vai ne? Jā, nu, protams. Nu. Bet viņiem arī top, tulīt būs. Jūs zīmējat kaut ko arī? Jā. Nu, ko? Pirms 100 gadiem, kas notika, kur... Rīgā tas notika. Nu, tās telpas, nu, daudz jau variantu nav, principā. Bet rūka ir. Nu, ko, labi, nu, tad es, nu, komandu B gribu pastīties pirmo, gandrīz tādu sajūtu. Jā. Mazā ģilde un Rīgas līgums. Un kāds tas ir Rīgas līgums? Starp ko? Rīgas līgums. Ok, Rīgas līgums. Nu labi, nu lai būtu, nu ir jau tas Rīgas mieru līgums, protams, padomi Krievijai un Polijai. Un tā nav mazā ģilda. Tas ir Melngalvinams un tas ir Rīgas mieru līgums starp padomi Krieviju un Poliju. Tātad Rīgas līgums diplomātijas vēsturē tieši pirms 100 gadiem. Un tas notika Melngalvinamā, tādu telpu gluži vairs nav, ņemot vērā, ka Melngalvinams ir atjaunots un nav tas pats vecais. Un man jāsaka, komanda A ir pelnījusi jūsu aplausus. Pulsens rādi 21.00, mums ir jāfinišē. Lūdzu, paņemiet grāmatas, nu, tas ir tas, ko mēs varam dot no ārpolitikas institūta grāmatu plauktu krājumiem. Pēdējā laikā mēs šo to interesanti arī esam uzrakstījuši. Lūdzu, ņemiet par labu. Un milzīgs paldies jums visiem par tiešām par atnākšanu. Es ceru, ka vēl kādreiz būs tā iespēja varbūt relaksētākā vidē, atmosfērā un neskaitot punktus aprunāties. Ar ļoti dažādu priekšstatu un vērtību un ideju cilvēkiem. Šis nebija tas formāts. Super, mēģinājām, nu, darījām, ko varējām. Ņemiet par labu. Paldies! Tā!